Igors Vārba – atmodas eiforija un atmošanās paģiras pirmā daļa. Grāmatas nosaukums diezgan precīzi raksturo gan atmodas laiku, gan to, kas notika pēc tam. Rakstot grāmatu, autoru vadījusi doma, ka mūsu ceļā uz neatkarīgu Latviju ir vēl tik daudz nepateikta, noklusēta, tik daudz atziņas būtu nepieciešams izcelt dienas grāmatā. Grāmata ir sadalīta tematiskās nodaļās. Tā stāsta gan par Padomju Savienības norietu, gan tādu organizāciju kā Helsinga 86, Tautas fronts un Interfronts tapšanas vēsturi, gan dokumentē atmodas laika manifestācijas mītiņus un piketus. Autors sniegtie paskaidrojumi ir pietiekami sīki, lai grāmatu varētu lasīt arī tie, kuri atmodas laikā vēl bija mazi vai vispār tos nav piedzīvojuši.